Daudz vairāk mēs zinām, vēl lielāk un savācies Latvijas cienīšanu. Fantastis, bet jā, Anna nebēgs prom. Jo, kamēr mēs atvēlkam ālpu, kamēr droši drīkst paieties, tur vēl jaunpienas ir palicis nedaudz. Tur paējot vairāk uz atmanas pilka pusi. Gribēsim cirdēt vienu zengalas dziesmu, tātad vienas sevi jūt kā vitīgi zengalieši, kurie obligāti sevi arī noskaņolām un to dziesmu kopā mēs varētu uzdziedāt, bet mums tikko pirks tevējuši daudz tūres bija raganu teļa. Tagad man kā tas vienāks laiks kādam raganu stāstam. Anna, es domāju, tu droši vai no ite vidā un paklausīsimies raganu stāstu, cerniešu vadītājs nemaz kā tas stāsts ir vēl. Jā, es ceru, ka mani visi saprast, jo es runāšu latgaliski, jo es to esmu latgaliski, jo jūs jau visi esat dzirdējuši, ka saldrīžu naktī apkot klainam robulis. Mēs pusī jūs sauca par būrauku. Otrā rītā bišķirīgi gonus varēja redzēt slītis, kur ir bojuši robonis, un aiz seva atstojuši robonu vienekļus. Tīto tīpaši veidojami zoļi, bet tos sīvis vai vēļi, kurus sauca par būrim vai būraukom, visvairāk škotis nodarīja lūpi. Bišķirīgi kotu golā pakora viskas kaut, vai kartupeļu laukā īmeta visu sūlu. Bet, lai apskodātu cilvēkus, lai novalātu, ir neveiksmis šoku veselību, dorsūs bīži rīti, ka aizlausmas puķis. Un mēsu pusīs saka, ka robonam nebija rīti nomiert, ka jau vajadzēja savu omotu nodot tolu. Bet, ja jūs tu nevarēja izdarīt, tad jopējā ilga un mūku pilna nome. Un mēsu puses vīnā robonā ietēšām bija ilga, jo sataka poša savā mojā. Tots ir stost no mēsu puses robonā. Paldies, Annai! Tā bija zemgalieši vai sēļi arī vai kādu dziesmu no jums mēs dzirdēsim. Droši var pacelt roku augstu. Nu, vēlams tautas dziesmu. Es nāc šai vietā dar. Nu, jājautā visiem, vai es nenācu šai vietā dar? Kāds skaļi sauc, ka jā, vai ne? Bet tad tev arī ir jānāk priekšā un jādzied kopā ar visiem. Kā tevi sauc? Artis. Artis no Dobrus. Ļoti jau. Tādā gadījumā dziedāsim, bet es nāku šeit.